Tā ir tā kasa! Es neesmu nekāda kasa! Un tu vari stāstīt kādam citam! Man jāpētā pļāpa! Jā! Ar lielāko prieku! Atsak negaršīgi! Laipni lūgta atpakaļ! Prieks tevi redzēt! Es biju pēc tevis noilgojies! Paldies, draugi! Kā kaza? Viņa izskatījās labāk! Un ar tevi es gan labprāt kaut ko izdarītu! Piemēram, izrabētu! Pamēģini gan! Ko lai mēs ar to iedomīgo puķi darām? Nu kā, nu darīsim to, ko mēs bijām nolēmuši! Iestādīsim viņu tepat kaut kur! Nu, tad es iestādīsim tepat kaut kur tūmā, un tad to varēs nogaršot visi zvēri. Ļoti laba doma, bet... Labāk jau no nē. Citādi visi dzīvnieki pārvērtīsies par cilvēkiem. Jā. Ei, grupe! Tu vairs neesi kaza, tev nav jāstaigā četrāpus. Pagaidām nevar pierast. Labāk apēd kaut ko tādu, ātrāk atcerēsies, kas esi. Un to? Vēcu garšīgs! Un to? Bē! Ar labāk aizmirst. Piedot, bē! Tā! Centīšos! Šķiet būs ļoti laba vieta. Lamaļāku kaktu nevarējām to atrast! Ko? Tu gribi, lai mēs tev iestādām starp aplokiem? Es varu to nokārtot. Tepat būs labi. Katra vieta, kur es augu kļūst karaliska, maģiska, noburta. Mīļa, starp dzīvi krūmi, augu balta puķīte. Mīļa, starp dzīviem krūmiem, augu balta puķīte. Mīļa, starp dzīviem krūmiem, augu maģiska balta puķīte. Oh,